Pēc 2,5 nedēļām, jau 12. augustā, valsts kancelēs direktora pienākums sāks pildīt šajā amatā pārcelties zemkopības ministrijas valsts sekretārs Raivis Kronbergs. To šonadēļ nolēma valdība. Galvenā ierēģa amats atbrīvojās pēc līdzinājā vadītāja Jāņa Ciskovska pazemināšanas amatā, kas notika pēc atklātajiem pārkāpumiem bijušā premjera Krišāņa Kariņa speciālo aviorejas lietā. Ciskovskis piedāvājumu nepieņemot valsts kancelēju atstājis. Kāds jaunajam direktoram ir skats uz ierēdniecības darba kvalitāti, efektīvāko darba organizāciju un arī politisko autonomiju. Raivis Kronbergs mums līdzās studijā. Labrīt. Labrīt. Tas, kas lielākoties medijos izskan, ar jums iepazīstinot, tomēr ir daudzie gadi ierēdniecībā, pieredze, protams, zemkopības ministrija, tieslietu ministrija, pieņemot, ka valsts kancelēja nevar vadīt cilvēks, kurš nāk tikai vienīgi ar svaigu skatu no malas, bet ir jāzina tiešām arī šī darba virtuve. Tik un tā, vai jūsu būšana iekšā sistēmā jau? Tad 10 gadi, es domāju, vismaz var teikt, vai tas ļaus jums paskatīties pāri kādām šodienas nozīmīgajām problēmām un nākt ar to risinājumu, tātad, ārpus kastes? Es domāju, ka es spēju paskatīties pāri, jo arī tie mani līdzinājie darbi un padarītais zemkopības ministrijā, kaut gan vēl ļoti maz varēja vairāk tur pastrādāt, liecina to, ka es spēju paskatīties pāri, un es vienmēr savas dēvējas par netipisku ierēdni. Kas ir netipisks ierēdni? Kas ir tipisks tādā gadījumā? Te mēs varam tad varbūt tros abus pretpolus raksturot. Tipisks ir tas, kas neredz, kad valsts pārvalde var strādāt savādāk, attīstīties savādāk, kad valsts pārvalde tā, kā viņi ir kopš valsts aparāta dibinājuši, darbojusies, ka tā tam ir jābūt, bet mēs esam ļoti daudz tādi cilvēki, kuri ir gatavi modernizēties, digitalizēties, efektivizēties, un ja blakus ir arī komanda, to var ātri un efektīvi izdarīt. Cik lielai daļai jābūt netipisko ierēģiņu, tipisko ierēģiņu armijas fonu, lai kaut kādas pārmaiņas varētu notikt? 70-30. Tātad netipiskie 70-30 var būt tie, kas varbūt notur rāmī lietas. Mums nav otrā. Lietas. Un tā es tā lēšu, domāju. Mums tagad varētu būt pus uz pusu. Par to savādāk runājot, ko jūs pieminējāt ierēģņu darbā, jūsuprāt, šobrīd visvājākais posms, kurš ir un kādas tad pārmaiņas būtu nepieciešams? Pagaidām tas, kas arī ko sabiedrība pamanīja, visvājākais posms ir tas, kad mēs ļoti priecājāmies par attālināto darbu. Mēs lepojamies to, ka uznākošai pandēmijai mēs spējām nodrošināt valsts funkcijas un pašvaldību funkcijas, bet nespējam tagad izkāpt no tā ārā un to uzskatām kā baigo priekšrocību. Bet būtībā zaudē kvalitāte, ir sevišķi diskusijās, tur, kur ir politikas pieņēmēji, lēmumu pieņēmēji, vadības līmenis, jo attālinātā darbā vienkārši vai nu pieslēdzies jautājumam vai nē, bet būtībā citreiz ir diskusijās, ka tieši ir vajadzīga pieslēgšanās, jo tu saskati savu jautājumu būtību, un tad arī raisās šie labākie rezultāti. Tā kā viens no primārajiem noteikti uzdevumiem, ar ko es sākšu, ir šī attālinātā darba pārskatīšana. Tā ir noteikti vienošanās, saprast, kuri ir tie cilvēki, kam ir tā kā obligāti jāatgriežas darbā. Protams, ir situācijas, kad ir vajadzība pieslēgties attālināti, bet tas arī kaut kā disciplinēs un arī šo laikgrafiku, jo mēs ar attālināto darbu esam palikuši ļoti neaizstājami sanāksmes. Vispār pauzes starp darba nav, kas mums būtu vispār jāievēro, tā kā ir plus un mīnus, bet attālināties darbs. Un par neaizstājamajiem darbiniekiem runājot, vai ierēdniecības aparāts, jūsuprāt, Latvijā nav par lielu? Šis arī ir ļoti liela diskusija, bet te ir jāpaskatās tad kopējā aina, ko valsts kancelēja arī uzkrāja, tad jāskatās ir ministrijas tieši, ministriju padotībā esošās iestādes un noteikti, ka tur arī vēl var atrast kapacitāti, jo arī šie ieviestie procesi kā digitalizācija un citi efektīvie veidi, kā piemēram mūsu resorā uzsāktās reformas, tūdaļ viņas arī pabeigsies, kur mēs savas uzraugošās kontrolējušās iestādes funkcijas apvienojam, lai šo klientu vai uzņēmēju lauksaimnieku neapgrūtinātu viena pārbauda, pēc tam brauc otra un arī visu laiku nespēja, tā ka cilvēks normāli pastrādāt. Tā kā ir vietas, kur vēl var atrast un noteikti, ka būs. Par politiskās vadības un ierēdniecības sapratni domājot, un šajā gadījumā jūs teiksim, esat amatā apstiprināts uz tādu sapratnes fona ar Evikas Siliņas valdību, bet, protams, ka tie politiskie vēji mainās šad un tad, tas nav ierēdniecības nopelns, ka tā notiek, tās ir vienkārši arī vēlēšanas un dažādas strāvojumi, kas izmainās. Cik patstāvīgai un savā ziņā neskaramai būtu jābūt ierēdniecībai nodrošinoties pret kaut kādām ietekmēm tad politiskajā vēju izmaiņā? Ierēdniecības funkcijas un atbildība ir noteikta daudz un dažādos likumos.
Otra lieta, neviens politiķis neliek ierēdniecībai darīt nelikumīgas lietas. Nu, un tad te ir tā robeža čirtne, kur ir tās kļūdas, kāpēc sanāk viena vai otra situācija, kur beidzas tā, kā viņa ir beigusies. Attiecībā uz to, ka arī mainās vadība, pieņemsim arī ierēdniecībā, augstākā vadība vai vidējā līmeņa vadītājs mainās, vienmēr jau kolektīvs tā kā gaida, kas notiks, vai es varēšu sastrādāties, kāds šis vadītājs būs. Mums ir līdzīgi, mainās valdības vai mainās ministri, mēs arī domājam par to, kāda būs mūsu sadarbība. Un te ir tad jāatrod šis, kā es saku, kaut kāds regulēts process atrunāts, kad pieņemsim, atnākot jaunai politiskai vadībai, kur ir atnākusi uz savu uzstādījumu, politisko vīziju, ko viņš vēl šajā termiņā sasniegt, kad ir tad jābūt kaut kādam minimālam termiņam, kur viņš var nu, tā kā novērtēt, būs laba sadarbība ar šo tiešo ierēdni vadītāju vai nē. Un tad ir kaut kādam procesam jābūt, kur šo ierēdniecību, ja viņā ir ieguldīts un viņš ir kvalitatīvs un labs, var norotēt uz citu svarīgu amatu vai atbilstošu. Un tad nebūs arī šī saucamās pilsētas sarunas par viena vai otra ierēģņa nevēlamību šādā vai tādā amatā. To visu var atrunāt, un tas ir iespējams. Būs kaut kādi regulējumi, normatīvi? Pie tā jūs strādā, sācis, esat vai sāksit? Ir ļoti daudz regulējumu, kur ir jau atvērta diskusijām, un noteikti, ka šo varētu iestrādāt, bet to arī var, kamēr vēl nav regulējums, arī, nu, tā kā, pamēģināt pastrādāt, likumi, jo valsts kancelējā, piemēram, ir valsts pārvalžu iestāžu vakānces, kur tad trūk šo amatu, kur nevar vai aizpildīt, vai nevar atrast, un tad paskatāmies no esošajiem. Kā ar šo kariņa lidojumu lietu, ko tā ir ļausi jums, es domāju, jau kā de facto jaunajam vadītājam, un arī valsts ierēdniecībai saprast un secināt nu, par šiem gadījumiem, kādi es sapratu, jūs uz to arī devāt mājienu, ja, kad mēdz gadīties. Šādas situācijas? Nu, šī lieta ir, protams, visiem ļoti nepatīkama. Varbūt pat pārsteiguma pilna, kad tāda aizraušanās ir bijusi, bet es neesmu neiepazinies ar šo lietu. Es esmu dzirdējis tik, cik runā publiski. Iespējams, ka es viņu arī pats izlasīšu un iepazīšos šiem materiāliem, jo kaut kas tad nav bijis kārtībā attiecībā uz regulējumu, uz šīm attiecībām, kurš pasūta avio reisu, kurš nepasūta, bet politiķi nepiedalās iepirkuma procedūrās un komisijās. Tā kā te ir jāpaskatās arī uz valsts kanclējas iekšējiem regulējumiem. Nu jā, Ricis Kauskas iepriekš ir izteicies par izdarītu spiedienu uz viņu. Tad jautājums ir, kā praktiski arī nu, teiksim, līdzīgi gadījumi būtu risināmi, kad atbildība par pasūtītiem specreisiem. Tad dala gan politiķi, gan birojas, valsts kancelēji un citi ierēdniecībā strādājošie. Mums ir arī dažādas formas, kā mēs varam vērsties pret tādu spiedienu. Pirmkārt, vērsties pie tiešā spiediena izdarītāja. Otrkārt, mums ir jau vairākus gadus, vismaz 5 gadus trauksmes celšanas likums, kur mēs šo varam risināt. Nav jāvēršās tieši savā iestādē, ir arī citas iestādes, kurās rakstīt trauksmes celšanu. Ir dažādi mehānismi, kā ar šo tik galā, ja tā ir izdarīts. Viena vai divas lietas, ar ko sāksit? Kad nāks tas datums, kad sēdīsies oficiāli valsts kancelējas direktora krēslā, pirmie, tā teikt, darbi, ja varat atklāt, noteikti ir jau plāni. Pirmie darbi noteikti būs tas, kad satikšanās ar kolektīvu, viņi noteikti ir arī jāuzmundrin, jo situācija mums visiem ir nepatīkama tieši arī valsts kancelējas darbiniekiem. Un noteikti būs pirmais, ko mēs pārnāsim par šo attālinātā darba veikšanu. Nu, lai izdodas uzmundrināt kolektīvu, lai izdodas arī pašam amatā. Jā, paldies, ka pastāstījāt. Lai sokas.